Šīs dienas lasījums ir no apustuļa Pāvila vēstules romiešiem, 8. Nodaļas. Jo visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal Kristu bailēs, bet jūs esat saņēmuši dievbērnības garu, kas mums liek saukt Abba, Tēvs. Šis gars apliecina mūsu garam, ka esam Dieva bērni. Ja nu esam bērni, tad arī mantinieki, Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki. Jo tiešām, ja līdz ar viņu ciešam, mēs līdz ar viņu tiksim arī apskaidroti. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Šajā vakarā mēs atrodamies šī gada vasaras svētku nedēļas pašā noslēgumā. Un tāpēc man liekas tā ļoti zīmīgi, ka šī vakara pārdomu teksts mums atklāja vēl vienu ļoti svarīgu svētā gara nākšanas, svētā gara klātbūtnes aspektu. Un proti kādreiz tā aizraudamies ar to, ko tas gars nozīmē priekš pasaules kopumā, mēs varam mazliet palaist garām to ļoti praktisko, ļoti konkrēto vēstījumu, ko vasarsvētki grib dot mums, katram atsevišķiem cilvēkam. Un proti tie ir šie vārdi, kurus mēs dzirdējām, apustuls saka, visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Te ir vismaz divas lietas vienlaikus pateiktas. Pirmkārt jau droši vien mēs varētu sacīt, tāpēc vispār gars šajā pasaulē ir nācis, lai mēs justos, lai mēs kļūtu un būtu Dieva bērni. Tā ir ļoti svarīga atziņa, ka īstenībā gars nāk, lai pārveidotu mūsu identitāti, pārveidotu mūsu izjūtu un attieksmi pašiem pret sevi un pret visu šo pasauli. Dieva gars ir nācis, lai mūs vadītu un mēs būtu Dieva bērni. Bet otrs aspekts šajā pašā teikumā ir tas, ka no otras puses Dieva bērnam būt, tas nozīmē tikt Dieva gara vadītam. Tas ir, ko nozīmē būt kristietim. Ja tu jautā, kā var atšķirt kristieti no kāda cita cilvēka, un šeit es ar vārdu kristieti saprotu nebūt ne to, ka mēs esam daļa no kādas organizācijas vai esam kaut kādā sarakstā, bet es runāju par to cilvēku, kādu Kristus grib mūsos izveidot. Ja tu jautā, kā to var atšķirt, tad atbildi nav kādi skaisti vārdi vai ārējs noformējums, bet šī ļoti netveramā lieta gars. Mēs esam aicināti dzīvot viena cita gara vadībā. Ne tā gara vadībā, kas ir ierasts un pasaulē tik bieži redzams. Un ko nozīmē būt gara vadītam cilvēkam, jā, to pat pirmā brīdī diezgan grūti vārdos aprakstīt, jo kā reizi vārdos aprakstīt, mēs varam visu tās ārējās lietas, bet kā lai mēs līdz galam aprakstam to, ka cilvēks sāk dzīvot ar citādu attieksmi. Varbūt taisni vārdi, kā reizi ir tie paši vecie. Vārdus nav obligāti jāmaina. Pat arī tava rīcība varbūt ir ļoti līdzīga tam, kas bija līdz šim. Bet ir mainījusies attieksme, ir mainījusies tā garša, ar kuru tu dzīvo un tuvojies cilvēkiem un lietām šai pasaulē. Tāpēc savā ziņā vasarsvētku notikums ir tik ļoti nozīmīgs, jo tas parāda to, ka
Tu vari būt kopā ar Jēzu gadiem ilgi, tu vari kaut kādā ziņā būt iekšā tajā vidē, un tomēr tas brīdis, kad tavs gars sastops ar Dieva garu, ir ļoti konkrēts. Tas ir tas brīdis, kad mainās tava attieksme pret pasauli, pret sevi, pret citiem cilvēkiem. Bībelē, jaunajā derībā, mēs atrodam daudzus tādus svēto rakstu fragmentus, tekstus, kas runā par pretstatījumu starp pasaules garu un Dieva garu. Dažādos veidos mums tiek aprakstītas šīs dažādās dzīves ievirzes vai attieksmes vai satura. Un vienmēr tas jautājums ir, kas mūsu vada, kas valda mūsu sirdīs, kāda ir mūsu attieksme, pasaulīga vai no Dieva nākusi. Un riskējot būt pārāk vienkāršots, es tomēr gribētu mazliet iezīmēt šīs atšķirības. Jo redziet, tad, kad Bībele runā par pasaulīgo garu, tur neiet runa par to, ko kādreiz kristiešiem patīk tā likt priekšplānā, ka tur iet runa par kaut kādām atkal ārīgi aprakstāmām lietām, kur tur cilvēki piekrīt vieniem vai citiem formulējumiem, vienām vai citām patiesībām, un tad tas pasaulīgais gars ir kaut kas tādā ziņā pretējis mūsu formulējumiem, mūsu atziņām. Bet tad, kad Bībele runā par pasaules garu, viņa runā par kaut ko citu, viņa runā par to ierasto veidu, kāds pasaulē ir izplatīts cilvēku attiecībās, cilvēku vidū, kā viņi attiecas pret lietām un viens pret otru. Un pasaules garam ir raksturīga viena lieta. Cilvēkiem vidusmērā šī pasaule izraisa ļoti pretrunīgas sajūtas. Ir lietas, kas mums patīk, un ir lietas, kas mums nepatīk. Ir cilvēki, kas mums patīk, un ir tie, kas mums nepatīk. Un pasaulīgais gars saka, ka tieši tā tad arī pasauli ir būvēta. Tā sastāv no šiem lielajiem pretstatiem, kurus mēs drīkstam un mums vajag nošķelt, nodalīt, vienas lietas pieņemt, citas atraidīt. Bet pats galvenais pasaules garam ir ļoti raksturīgs tas, ka mēs visu laiku dzīvojam ar tādu zināmu iekšēju rūgtumu un neapmierinātību pret to, kāda šī pasaule ir. Mēs vainojam to, mēs iebilstam pret to, mēs cīnamies ar to. Pasaules gars ir tas gars, kas gribētu paņemt kādu daļu no visa. Un to pārējo labprāt redzētu kaut kur tālu prom no sevis. Taču, ja mēs kaut mirkli padomājam, tad īstenībā šāda pieeja un domāšana ir sakaunieciska, jo, ja mēs nepieņemam realitāti tādu, kāda tā ir, tad jau dabiski, ka mēs esam nolemti nemitīgai neapmierinātībai un aizvainojumam, jo pasaule ir tāda, kāda tā ir, lai kā mēs to gribētu vai negribētu atzīt. Un ja mūsos visu laiku ir šī pretestība, ja mēs dzīvojam tā iekšēji distancēti no savas dzīves, tad loģiski mēs esam neapmierināti tad, kad mums neizdoda šo pasauli salaust un pārveidot pēc savas egoistiskās un ierobežotās izpratnes. Tāpēc pasaulīgā domāšana ir raksturīga ar nemitīgām opozīcijām, cīņām, ar situācijām, kur cilvēki viens ar otru ir naidā un tiek sarīdīti viens pret otru, kur vienmēr kāds mēģina tagad kaut ko izcīnīt un izkarot, lai tikai panāktu savus nodomus, lai panāktu to, ko es gribu. Pasaules gars vienmēr ir vienā vai otrā veidā saistīts ar šo nepatiku, rūgtumu, aizvainojumu, cīņu un naidu. Un iepretī tam Bībele runā par to garu, kas nāk no Dieva. Un varbūt mums ir vērts to tā ļoti vienkārši uztvert. Ir veids, kā skatīties uz pasauli no pasaules puses, no radības puses. Un tur mums pasauli vienmēr izskatās pretrunīgi. Bet ir tas gars, tā attieksme, tā pieeja,
kas plūst no tā, kas ir radījis visu, no radītāja, no visa esošā avota. Izrādās, ka šis gars, šī attieksme ir radikāli citāda. Mēs sadalam, mēs sašķeļam, mēs cīnamies, mums vienas lietas patīk, citas nē. Bet tas gars, kas nāk no Dieva, tiek raksturots ar iedzieniem miers, piedošana, žēlstība, izlīgums, mīlestība. No Dieva plūst tā attieksme, kas pieņem un iekļauj. O, tas nenozīmē, ka Dievam viss patīk, tas nenozīmē, ka šī pasaule ir gatava, ka tai nevajadzētu augt. Nē, nē. Bet runa ir par to, ka Dievs pieņem arī to, kas vēl ir nepilnīgs, un tieši tāpēc, ka viņš ļauj tam nepilnīgajam būt, kamēr viņš vēl ir nepilnīgs, tas dod cerību, ka reiz tur kaut kas var izveidoties. Jo, ja Dievs neļautu nepilnīgajiem augt un mainīties, tad jau īstenībā šī pasaule varētu saturēt tikai, es nezinu, dažas lietas, dažus cilvēkus, patiesībā varbūt nevienu. Kurš no mums varam sacīt, ka esam sasnieguši pilnību un mums izaugsmi nav vajadzīga? Redz, tas ir, kas ir Dieva gars. Nevis viņš ar to ļaunumu cīnās, tādā nozīmē, ka to mēģina iznīcināt, atstumt, ienīst, izdzēst. Ja sevišķi iet runa par cilvēkiem un reālām lietām šai pasaulē. Bet redzot to, kas vēl nav pilnīgs, Dievs dara visu iespējamo, lai dotu spēku, lai dotu iespēju, jo tikai tā tas nepilnīgais aug. Un ziniet, mēs to nesaprotam. Tik ļoti bieži mēs to nesaprotam. Nu kā tā? Vai tad tam, kas ir nepilnīgs un ļauns, vai tad tam nevajadzētu atņemt spēku, vēl pēdējo iespēju, lai tas nevar šajā pasaulē darboties? Kāpēc Dievs liek savai saulē spīdēt pār labiem un ļauniem? Kāpēc viņš dod tādiem cilvēkiem iespējas? Līdz zināmai robežai mums tas ir pilnīgi nesaprotams. Mēs labāk saprastu to Dievu, kas cīnītos mūsu pusē un beidzot pieliktu punktu daudzām lietām. Mums nav saprotams Dievs, kurš īpaši mīl pazudušās un noklīdušās avis. Dievs, kurš īpaši rūpējas par ķēdes vājāko posmu, nevis stiprāko. Un redziet, saprast šo citādo attieksmi, citādo pieeju dzīvei, nozīmē satvert Dieva garu. To dzīves un pasaules uztveres veidu, kas ir Dieva domāšana, Dieva attieksme. Kāds teologs to ir tā skaisti formulējis, ka Dievs izmaina šo pasauli nevis ar spēku, bet mīlestību. Proti, viņa mīlestība ir tik neizsmeļama, Viņa labvēlība ir tik neizsmeļama, nebeidzama, ka tā agri vai vēlu uzvar. Izrādās, lai panāktu savu, tev nav obligāti jābūt dusmīgam, nežēlīgam, cietam. Tādā veidā tu bieži vien nevis panāc savu, bet vienkārši sabradā un iznīcina to, kas ir tev pretējs. Dievs varētu mūs sabradāt, bet viņš to nedara. Viņš maina šo pasauli, nevis caur pātagu, bet caur savu labvēlību. Nesatricinām, neizkustinām, aizvien no jauna, neizsmeļam. Viņš maina šo pasauli, ļaudams tai būt. Ļaudams tai pašai pārliecināties par savas izvēles sekām, Ļaudams cilvēkam iemācīties tajā vienīgajā veidā, kā viņš visbiežāk mācās, proti no savām personiskām kļūdām. Ja Dievs nebūtu pacietīgs, tādi, kādi mēs esam, mēs nevarētu būt.
Un Dieva gars ir šis labvēlīgais gars, uzturošais, dzīvību dodošais gars. Un redziet, par ko apostols Pāvils runā. Viņš jautā, kādam garam tad mēs piederam. Atļaujiet man to pārnest uz vēl praktiskāku jautājumu. Ar kādu paņēmienu mēs mēģinam savu dzīvi uzlabot un mainīt? Naidu, dusmām, agresiju, pārmetumiem, vainošanu, uzbrukšanu, sarīdīšanu, savējo meklēšanu, opozīciju, cīnīšanos, karošanu, spēku, piespiešanu. Ja mēs mācamies no Dieva, viņa gudrību. Jo Dieva dzirnavas maļ ļoti lēnām, bet samaļ ļoti smalki. Tās nav ātras, bet tās panāk savu. Lūk, mēs esam aicināti būt Dieva bērni. Mēs esam aicināti dzīvot Dieva gara vadībā. Tad mēs esam līdzīgi viņam. Tad caur mums Dievs var darboties šajā pasaulē. Un tad jūs jautāsiet, bet kā mēs varam nonākt līdz tam? Un atbilde ir ļoti skaidra. Ja mēs sapratām to, ko runājām līdz šim, tad īstenībā mums ir arī skaidrs tas, ka Dieva garu mēs nevaram radīt paši no sevis. Mēs, kas piederam pasaulē, mēs, kas esam piesūkušies ar to veidu un attieksmi, kas pasaulē ir dominējošā, valdošā, kā cilvēki visos laikmetos ir pamatā rīkojušies viens pret otru. No kurienes gan mēs varētu sākt rīkoties savādāk? Varbūt savu lielām ciešanām? Jā, bet tad parasti paiet viss mūžs, lai tu kaut ko saprastu. Un beigās laiks sāk pietrūkt. Bet ir viens ceļš. Un tas ir tas, par ko evaņģēlis runā. Ka tā pārmaiņa mūsos notiek caur atjaunotām un pārveidotām visu pirms attiecībām ar Dievu. Jo šis Dieva gars, tas ir elementāri un tomēr to ir svarīgi uzsvērt, Dieva gars plūst no Dieva. Tas nozīmē, ka satvērt šo garu, tā pa īstam izjust to, tā pa īstam savienoties ar to mēs varam tikai tad, ja mēs vispirms ļaujam šim Dieva garam vai šai Dieva attieksmē izpausties pret sevi. Un par to apostols runā nākamajā pantā. Viņš saka, jo jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal Kristu bailēs. Jūs esat saņēmuši Dievu bērnības garu, kas liek saukt vai uzrunāt Dievu. Abba, tēvs, tētis, mēs varētu tulkot šo vārdu, jo tas ir veids, kā mazs bērns uzrunā savu vecāku. Redziet, kas ir īstais baznīcas un draudzes uzdevums. Patiesībā viens vienīgs. Netik daudz cilvēkiem mācīt, kas viņiem ir jādara. To ir viegli izdarīt un to ir grūti pēc tam īstenot dzīvē. Bet baznīcas galvenais uzdevums ir atklāt mums Dievu kā tēvu, dot mums tādu vietu šajā pasaulē, tādu telpu, tādu laiku, tādu vietu, kur mēs dzirdam par Dievu un piedzīvojam Dievu kā tēvu. Labvēlīgu, drošu, žēlsirdīgu dzīves pamatu. Jo tad un vienīgi tad, ja mēs redzam pēdiņās Dievu tādu, kāds viņš ir, nevis mūsu priekšstatu vai mūsu baiļu izkropļot, tikai tad jau mēs Dieva garu satveram. Tas ir iemesls, kādēļ Kristus nāca. Šajā pasaulē ļoti daudz cilvēku, kas runā par Dievu. Tikai, diemžēl, šis Dievs ir pilns ar pasauli, pilns ar pasaulīgo garu, tikpat dusmīgs, pretrunīgs, kā šī pasaule.
Un ar tādu Dievu tu vari būt kopā no rīta līdz vakaram, tu vari viņu pielūkt, tu vari viņu klausīties, un tu nemainies nepamata tiesu, tāpēc, ka viņš ir tavs atspulgs. Mūsu priekšstati un mūsu bailes izkropļo Dievu. Izkropļo viņu mūsu acīs. Un tad, tā priekšā mēs nemainamies, mēs netopam dziedināt. Kristus nāca, lai mēs ieraudzītu Dievu citādi. Lai mēs sajustu, kāds viņš ir. Dievu, kurā nav nekādas tumsas, kurā nav naida, kurā ir mīlestība. Šī Dieva skatīšana mūs pārveido. Tā tas notika ar Kristus mācekļiem. Viņi dzīvoja un staigāja kopā ar Kristu ilgu laiku. Viņi iepazina šo cilvēku un mācījās redzēt Dievu tā, kā viņu redz Kristus. Un tad, kad viņi bija ilgstoši bijuši kopā, tad, kad viņi bija ilgstoši redzējuši Jēzu tādu, kāds viņš ir, tas rezultējās tajā, ka vienā brīdī viņi satver Dieva garu. Tas nāk pār viņiem. Viņi pēkšņi saprot, viņi pēkšņi zin to ceļu, ko Kristus viņiem ir rādījis. Un to nozīmē būt kristietim. Tas reizē ir tik ārkārtīgi vienkārši un reizē tik, jā, tik maz mēs to varam ietekmēt. Kristietim būt, tas nozīmē tik ilgi uzturēties Dieva žēlstības klātbūtnē, tik ilgi ļauties šai vēstī un šai pieredzei, kamēr tā vienā brīdī patiešām aizsniedz mūsu dziļumus un tā sāk atspoguļoties manī. Es beidzot tā pa īstam tam noticu. Jā, tiešām tā ir. Un tanī brīdī, kad es esmu noticējis Dieva žēlstībai pret sevi, es topu piepildīts un kļūstu spējīgs izrādīt žēlstību arī citiem. Nekā savādāk. Bet tur ir viens nosacījums. Ir vajadzīgs šis tīrais evaņģēlijs. Ir vajadzīga mācība, ir vajadzīga pieredze, ir vajadzīga, vēlreiz teikšu, tā telpa, kurā mēs nesagrozītā un galvenais baiļu un cilvēcīgo pasaulīgo priekšstatu neizkropļotā veidā par Dievu dzirdam un Dievu pieredzam. Tur mēs varam iegūt pieredzi, kas mūs maina. Tāpēc baznīca visos laikmetos ir tā bijusi nomodā par to, lai patiesais evaņģēlijs skanētu. Lai tas netiktu sajaukts ar kaut ko citu. Tā nav kašķēšanās, kaut gan daudz kristiešu to tā pārvērš. Bet īstenībā stāsti par šo, kā nepiejaukt maniem priekšstatiem par Dievu sevi. Savu šaurību, savu mazumu. Kā man paturēt to, ko māca Kristus. Jo, ja tas man ir, ja to telpu mēs izcīnam, ja evaņģēlijā mēs kavējamies, tad viss pārējais notiek it kā pats no sevis. Kā bērni aug, vienkārši esot kopā ar vecākiem, tāpat arī mēs augam un nobriestam un kļūstam līdzīgi savam debesu tēvam. Te gan jāpiebilst vēl viena mazliet, kas ir mūsu pārdomu teksta noslēgumā. Šis izaugsmes process nav pārāk viegls. Jo, redziet, tanī brīdī pirmkārt ir ļoti grūti nonākt līdz tam, ka tu Dievu redzi tādu, kāds viņš ir, kādu Kristus mums viņu atklāja. Bet pat, ja tu nonāc un mēģini tagad dzīvot saskaņā ar to, tu momentā nonāc pretrunā ar to pasauli, kurā tu esi. Bet cita veida pretrunā. Ne tādā veidā, ka tu viņu ienīsti. Bet rīzāk tādā veidā, ka pasaule sāk nesaprast tevi. Kā tu vari būt tik atvērts? Kā tu vari sacīt, ka Dievs mīl arī šos un vēl tos un vēl citus? Kā tu vari pieņemt to, kas ir tik acīm redzami nepareizs? Vai tik tu neesi viens no viņiem? Redziet, tāpat kā pasaule nepieņēma Jēzu. Viņš viņiem likās pārāk plašu sirdi, pārāk žēlsirdīgs. Nu, tāds
nelabi žēlsirdīgs. Tāpat tas bieži vien ir ar mums. Jo pasaule nepieņem Kristus ceļu. Pasaulē tas nav izdevīgi. Pasaulē tas liktu mainīties, un neviens to negrib. Un tāpēc Pāvils noslēdz ar svarīgu tekstu par ciešanām. Viņš saka, ja arī mēs ciešam kopā ar Kristu, tad kopā ar viņu arī tiksim apskaidroti. Viņš grib sacīt, nebrīnies un nebaidies. Patiesībā tu vari priecāties, ja tā notiek, ka tavs gars sāk lietas redzēt citādi. Tas nebūs viegli, jo cilvēkiem to ir grūti saprast, tāpat kā tev to bija un ir grūti saprast. Bet nebaidies. Uzticies evaņģēlī ceļam, ej to līdz galam. Un tu redzēsi, ka ciešanas kādā brīdī beigsies. Un tu piedzīvosi, ka zeme un debes zūd, viss mainās, bet Kristus vārdi paliek. Radītājs, kas ir radījis šo pasauli tādu, kāda tā ir, ir un paliek vienīgais, kam ir viss spēks un gudrība to mainīt. Un uz to mūs aicina šī vasarsvētku nedēļas nogala. Patiešām uzticēties Dieva garam, uzticēties mīlestībai arī tad, ja liekas, nu cik var, par ilgu pietiek, Nē, uzticēties. Tas ir tas spēks, kas nāk no Dieva. Tas ir tas spēks, kas uzvar pasauli. Paliec uz šī ceļa. Izturi līdz galam. Un tu redzēsi, ka kādā brīdī tu plūksi labus augļus. Jo Dieva gars vienmēr sasniedz savu mērķi. Viņš vienmēr pārveido šo pasauli un piepilda to ar mīlestību. Amen.